tieši Jāņa sētas Jāņa bērni. Mums ir liels prieks šodien būt šeit, šajā brīnišķīgajā vietā, kur katru gadu ielīgo Jāņus. Citus gadus šeit ir ielīgojuši Vidvuds un Iveta Medeņi, bet šogad šeit kopā ar jums būsim mēs. Es, Zoja Heimrāte, un brīnišķīgie mūziķi Kristīne Kārkle Kalniņa un viņas brālis Edgars Kārklis. Tos jau mēs visi pazīstam, vai ne? Bet ielīgošana šajā vārdā jau ir ieslēgts. Tas kods, ko mēs vēlētos šovakar šeit, šajā Jāņa sētā kopā ar jums darīt. Ielīgošana vēl nav kārtīga līgošana, jo mēs katrs līgosim savā sētā ar savu ģimeni, ar savu draugu pulku, bet šeit mēs esam sanākuši uz tādu Jāņu ģenerālu mēģinājumu. Un kā jau ģenerālu mēģinājumā, mēs ceram, ka mēs līgosim visi kopā, mēs iesim rotaļās visi kopā, mēs dancosim visi kopā. Es jums tūlīt pateikšu vienu noslēpumu. Parasti mikrofoni stāvēja tur pie mājas, kur patreiz stāvat jūs. Un visi Jāņa bērni bija šeit, šajā laukumā. Mēs bijām tā naivi iedomājušies, ka ja mikrofoni būs šeit, jūs visi arī būsiet kopā ar mums lejā. Bet jūs stāvat tur augšā un mēs atkal esam te vieni paši. Tā lietiņa neiet. Jo Latvijā ne tikai līgo, bet arī ielīgo visi kopā. Un tāpēc mēs aicinam jūs lūdzu, nokāpiet lejā, lai mums būtu šie brīnišķīgā Jāņa laika pleca sajūta. Labi? Ui, mazliet par agru vēl ripot no kalna lejā, bet var jau arī tā. Nāciet, tiešām ir daudz patīkamāk, kad mēs visi esam kopā. Un tad jūs dzirdēsiet mūs, un mēs dzirdēsim arī, kā jūs līgojat. Nu redz, tā jau ir labā. Un mēs gribētu sākt šeit, šajā Ojāri vācieši Jāņa sētā ar vienu kārtīgu līgotni, ar kuru mēs parasti paši sākam savus Jāņa godus. Līgosim kopā. Celījasi, brālīt, jauniesi kājas, līgo kopā. Celījasi, brālīt, jauniesi kājas, līgo. Sāksim Jānīšus ielīgoti, līgo. Sāksim Jānīšus ielīgoti, līgo. Kopāji Torņa kalna sievas, līgo. Kopāji Torņa kalna sievas, līgo. Iesim Jānīšus ielīgoti, līgo. Iesim Jānīšus ielīgoti, līgo. Kopāji Torņa kalna vīri, līgo. Kopāji Torņa kalna vīri, līgo. Sāksim Jānīšus padaudzināti, līgo. Sāksim Jānīšus padaudzināti, līgo. Celījasi saimniece, auniesi kājas, līgo. Celījasi saimniece, auniesi kājas,
Līgo, līgo. Nu, tavi jāņi bērni līgoti aicinā. Līgo, līgo. Nu, tavi jāņi bērni līgoti aicinā. Līgo, līgo. Klausies, Jānīti, kur tevi daudzinā. Līgo, līgo. Klausies, Jānīti, kur tevi daudzinā. Kalna vidiņā te tevi daudzinā. Līgo, līgo. Tur kalna vidiņā te tevi daudzinā. Līgo, līgo. Te tevi daudzinā līgo, jo tie līgo. Vējami pūšot. Līgo, līgo. Es tevi daudzinā. Vējami pūšot. Līgo, līgo. Nu, redz, cik mums labi sanāca, vai ne? Un šķiet, ka jūs arī šo līgotni varat atcerēties un paņemt līdz savās mājās. Un jūs jau jūtāt, ka var paši izdomāt vārdus uz vietas. Tieši par to, kas notiek tajā brīdī un tajā vietā. Nu, bet tagad šķiet, ka ir brīdis mums visiem kopā nolīgot tādu līgotni, bez kuras nevieni Jāņi nav iedomājami. Un es esmu droša, ka nu, vismaz dzirdējuši jūs to esat. Un tāpēc lūdzu, lūdzu, atkal līgosim kopā. Līgojā, tī līgojā, tī līgo, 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 Jāni. Nav vairs tālu Jāņa dienā, līgo, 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 Jāni. Šī dienīņa, rītdienīņa, līgo, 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 ir saules godi. Un tāpēc man gribētos, ka mēs izveidotu aku, nu kaut ko līdzīgu saulē. Un aku vidū es gribētu aicināt šīs mājas, šīs Ojāra vācieša Jāņa sētas saimnieci, lai viņa nāk vidījā. Mēs jau katrs zinām, ka Latvijā ir daudz Jāņa mātes. Un vienalga, lai arī kādas mēs esam padavušās miesās,
vai kuplas, vai plānas, vai garas, vai īsas, ir tādas saimnieces, ir tādas Jāņa mātes, pie kurām Jāņa bērni nāk. Un šī saimniece tāda ir, un tāpēc atkal apdziedāsim viņu visi kopā. Ieva, es jūs ļoti lūdzu, nāciet šeit vidiņā. Jāņa bērni, sanākat lūdzu apkārt. Sanākam ciešāk. Lai viņai ir tāda labāka sajūta, mīļāka sajūta, lai viņa jūt, cik ļoti mēs viņu mīlam. Nu, redz, saimniecei, Jāņa mātei nav šīs viltīgās apaļās Jāņa zāles rokās, kas pastiprina balsi, un viņa prasa, kas tur tie tādi par skatītājiem. Tādi Jāņu ielīgošanā nemaz nevar būt. Tāpēc nāciet, lūdzu, nāciet šeit. Nāciet! Mēs varam tā mīlīgi sastāties. Mīlīgi! Nu tad, lai jūs visi dzirdētu un lai mēs visi kopā varētu ņemt. Jāņa māte skaista sieva līgulā. Varēsit līgot katru gadu,
cik vien tas no mums, Ojāra Vācieša muzeja, būs atkarīgs. Un mēs jau tā esam cīnījušies. Patiesībā šī vietiņa mums vairs gandrīz nepieder, bet mēs neesam atkāpušies. Mēs gribam, lai Jāņu bērniem šis lauks, šis dārs katru gadu būtu. Un vēl, tad, kad tie, kas zina vēsturi un atceras, ka Latvijā kādreiz tāds Valdonis Pelše bija, tajos laikos Jāņi bija aizlieti. Bija neieteicami. Pat Jāņogas tautā sāka saukt par Pelšeniem, jo Jāņogu vārds tā kā nebija īsti lāks. Ojārs Vācietis toreiz savā sirds ticībā un cerībā uz patiesu un normālu notikšanu pasaulē rakstīja PSKP centrālajai komitejai vēstuli, ka Jāņus Latvijā nedrīkst aizliet. Un re, Jāņi ir izdzīvojuši cauri visiem laikiem, un jūs esat pie mums atnākuši. Lai skaisti svētki! Paldies! Paldies, mīļā Jāņa sēta saimniece! Bet šeit man rokās ir Jāņa vainags, un man liekas, ka tev vajadzētu palūkt kādam garāka auguma vīram, lai viņš ar šo ozolu vainagu nopušķotu Jāņa tēvu. Ojāru, viņš tur stāv, lūk, tur, kalna, galiņā, vai ne? Un to garo puisi mēs arī lūksim nopušķot Ojāru. Protams, ka būs. Pušķojies, bāleliņi, līņi,